Re, viss ēters ir te! Šodien panorāmu sākām ar ieskatu ārpolitikas debatēs parlamentā, bet kādēļ tās notiek tieši šodien? Jā, tā ir nevis nejaušība, bet tradīcija, kas godina Latvijas atzīšanu de jure, jo tieši 26. janvārī pirms 102 gadiem arī pārējā pasaule atzina Latvijas valsts ir. Turpina Madara Līcīte. 1921. gada 26. janvārī Latviju de jure atzintā laika vadošās valstis – Lielbritānija, Francija, Itālija un vēl vairākas citas. Ik gadu par godu vēsturiskajiem notikumam Saeimā tiek rīkotas ārpolitikas debatas. Vairums deputātu piekrīt, ka šodien nozīmīgais notikums daudziem cilvēkiem palicis neievērots. Protams, ir pagājuši vairākā simts gadi, un šo notikumu ir tā grūtāk apziņā uzturēt kā ļoti būtisku, bet es domāju, ka ir pareizi, ka šī tradīcija saglabājas, to atzīmēt vismaz oficiālā līmenī. Ārlietu debates, mēs runājam par Ukrainu, par mūsu pozīciju rietumu sabiedrībā, bet par Latviju, par to, ko šis, kādēļ šīs ārlietu debates ir tieši šodien un kādēļ ir svarīgi, ka tas ir šodien. Es domāju, ka par to nav pietiekami runāts un pietiekami uzsvērts. Valsts atzīšana de jure nozīmē beznosacījuma un neatsaucam valsts pastāviešanas atzīšanu un diplomātisko attiecību nodibināšanu. Cik ilgi, cik mēs atcerēsimies gan par karavīriem, un es domāju, ka arī diplomātiskais šis dienests viss ir līdzīgi kā karavīriem, kas cīnās par mūsu valsti, tik ilgi, kā mēs pastāvēsim. Kopš 24. februāra, kad Krievija brutāli iebruka Ukrainā, šogad mēs īpaši šo dienu saprotam, ka tā ir ļoti nozīmīga. Mēs saprotam, ka ārpolitika un ārpolitikas spēks ir mūsu arī liels drošības pamats. Pirms okupācijas periodā startotiskās de jure atzīšanas diena 26. janvāris bija valsts svētki līdzvērtīgi 18. novembrim. Mūsdienās ārlietu ministre iedibinājusi tradīciju šo dienu dēvēt arī par diplomātu dienu. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.